Šodien svēto rakstu lasījumā viens pants, otrā vēstule korintiešiem, 5. Nodaļa, 16. Pāvils raksta. No šā brīža mēs nevienu nepazīstam miesīgi. Ja arī mēs Kristu pazinām miesīgi, tagad vairs nepazīstam. Tādēļ tas, kas ir Kristu, ir jauns radījums, viss vecais ir pagājis un redzi, viss tapis jauns. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tātad vienā no savām vēstulēm korintiešiem Pāvils uzraksta šo nosvēpumaino un mīkvaino teikumu. No šā brīža mēs nevienu nepazīstam miesīgi, ja arī mēs Kristu pazinām miesīgi, tagad vairs nepazīstam. Patiešām ir tā, ka apostols Pāvils Jēzu miesīgi personiski nepazina. Pāvils nekad ar Jēzu nav saticies, viņš nekad nav bijis Jēzus mācekļu pulkā, ne starp 12, ne starp 72, ne starp tiem 3000, kas pievienojās Jēzus mācekļiem vasarsvētku dienā. Pāvils nekad neko nav dzirdējis no Jēzus teiktā. Pāvils nekad nav ticis Jēzus sūtīt sudināt Dievu valstību un dziedināt slimos. Pāvils nekad neko nav piedzīvojis no Jēzus dzīves, no attiecībām ar Jēzu. Un arī savās vēstulēs Pāvils neko nemina par Jēzus dzīvi. Kaut kādu iemeslu dēļ viņam par Jēzus dzīvi nav liela interese. Viņa darbos nav atsaučos to uz Jēzus līdzībām, stāstiem, pieredzēm, notikumiem. Tas ir diezgan uzkrītoši. Bet ja Pāvils neraksta par Jēzus dzīvi, tad par ko viņš raksta? Nav nekāds noslēpums, ka Pāvils savās vēstulēs koncentrējas uz Jēzus nāvi. Viņš galvenokārt nodarbojas ar jautājumu, kāpēc Jēzum bija jāmirst. Un starp citu ļoti reti, kad vispār vieto vārdu Jēzus. Daudzkārt vairāk viņš vieto vārdu Kristus. Un šis Pāvila uzsāktais virziens ir atstājis nepārvērtējumu nozīmi kristietībā. Jo tās uzmanības centrā vairāk ir atradusies šī Pāvila teoloģija nekā Jēzus vēsts un prakse. Viens no 20. Gadsimta lielajiem Bībeles pētniekiem, eksegētiem, Joahims Jeremija, tā arī raksta. Viņš raksta, mēs atkal un atkal pārliecināmies par to, ka apustuļa Pāvila pasludinājums ir nostājies Jēzus vēsts vietā. Taču šī disonance starp Jēzus labo vēsti evaņģēlijos un Pāvila labo vēsti viņu vēstulēs, nekad nav tā īsti saskatīta kā problēma, tikai pēdējā laikā tam sāk pievērst uzmanību. Piemēram, viens agrīnās baznīcas pētnieks, Bertons Meks, šobrīd jau gandrīz 90 gadus vecs vīrs, viņš raksta, ka tās kopienas, kuras izveidoja Jēzus mācekļi Galilejā un Jeruzalemē, un kuras turpināja sludināt un praktizēt Jēzus vēsti par Dievu valstību, arvien vairāk sāk atšķirties no tām draudzēm, kas izveidojās helenizētajās pilsētās Korintā un Romā. Tām Pāvila iespaidā radās pavisam citādāks profils. Kā mēs labi zinām, Pāvils Jēzus mācekļu vidū nonāca, piedzīvojis Kristus vīziju. Pāvils varēja būt kāds 10 gadus jaunāks par Jēzu, kas nozīmē no tās pašas paudzes. Vien, ja Jēzus cēlās no laukiem, tad Pāvils no lielpilsētas, Tarsas, liela apgabala galvaspilsētas. Viņš uzauga megapolis atmosfērā, auga kā īsts jūds, visticamākais mācījās Jeruzalemē, un uzskatīja, ka par īstu jūdu var kļūt tikai ar apgraizīšanos un bezkompromisu uzticību Tōrai, vecās derības mācībai. Nu, tāpēc jau arī viņš tik kaismīgi vajāja ebreju kristiešu kopienu Damaskā, lai apkarotu šīs kopienas liberālo praksi, uzņemt pie sevis cilvēkus, apejot šīs stingrās normas.
Jēzus, ne Jēzus, tas kaismīgajam farizējam nemaz nebija svarīgi. Viņu satrauca, ka ir tādi ebreji, kur nepilda Dieva noteiktos bauslības likumus. Iemesli nav būtiski. Un tad vienā dienā Pāvils savu viedokli mainīja. Viņš neatteicās no jūda reliģijas, viņš palika tai uzticīgs līdz pašam dzīves galam, bet viņš ticēja, ka Jēzus ir ebreju gaidītais mesija. Tā arī viņš pats apraksta pieredzēto, ka viņš ir redzējis kungu, ka viņam ir atklājies mesija. Interesanti ir tikai tas, ka vai arī Pāvils savu atgriešanos pie Damaska saprata kā Dieva aicinājumu viņam kļūt par apustuli, ar citiem apustuļiem, Jēzus mācekļiem, viņš satikties nebija pārāk centīgs. Tūdaļ pēc savas atgriešanās pieredzes viņš devās prom, uz dienvidiem no Damaskas ir pieņemts, ka tur, kur mūsdienās Jordānija, kaut kura Petru, viņš diezgan neveiksmīgi centās izplatīt Kristus vēsti. Un tikai pēc 3 gadiem Pāvils devās uz Jeruzalemi, vai kā viņš pats raksta, iepazītos ar Pēteri un palika pie viņa kā reiz 15 dienas. 2 nedēļas, nu kā teikt, pilnīgi pietiekama, vai iepazītos ar vietu, kuras apustulis gribēja būt. Vai nav par maz? Un pēc šīm 2 nedēļām Pāvils atkal uz 13 gadiem pazūd, dodās uz Sīriju, Kilikiju, šobrīd tā ir Turcijas teritorija, bet draudzes Jūdejā, Galilejā, viņam tā arī palika personiski nepazīstamas un svešas, šo draudžu gars, vēsts, būtība. Tā viņš arī pats raksta vēstulē Galatiešiem, ka šīs draudzes tikai par Pāvilu varēja dzirdēt, ka tas, kas mums citkārt vajāja, tagad sludina to ticību, ko viņš senāk centās iznīcināt. Vai viņš ar tām izlīga, lūdz piedošanu, nezinām. Un Pāvila tikpat kaismīgā darba rezultātā Kristus vēsti izplatot, jau viņa dzīves laikā veidojās tāda interesanta situācija. Ja Jēzus kustība Galilejas laukos, Jūdejā un Jeruzalemē turpināja jūdu vidē sludināt un pratizēt Dievu valstību, Jēzus vēsti, un nekāds īpaši atsevišķi draudz neveidoja, palika vecajos ietvaros sinagogās, tad grieķiskajos un romiskajos vidusjūras reģionos ticības fokus bija nevis tikai uz Jēzus vēsti un varbūt netik daudz uz Jēzus dzīvi, bet uz viņa nāvi un augšām celšanos. Un ap to tad arī veidojās šīs jaunās no jūda reliģijas nodalītās draudzes. Un tāpēc jau 1. gadu 10. pēc Jēzus izveidojās spriedze. Nu kas tad ir evaņģēlijs, kas ir labā vēsts? Šī spriedze nav zudus arī tagad, un varbūt jau īpaši tagad. Arī mūsdienu baznīcās nebūtu nav skaidrs, ko nozīmē sludināt evaņģēliju. Varbūt zinām, ka grieķu pasaulē evaņģēlijs nozīmē labo vēsti vai miera vēsti, ka karš ir uzvarēts, kauja uzvarēta, pretinieks sakauts, ir beidzot iestājies miers. Taču Bībelē šī vārda parādīšanās ir saistīta ar Jēzus sludināto Dieva valstības parādīšanos un atnākšanu. Pati Jēzus vēsts par Dieva valstību un tās praktizēšanu, rīkojot mielastus, kuros aicināts ik viens cilvēks dziedinot, pieņemot reliģijas un sabiedrības atraidītos, mīlot svešinieks un ienaidniekus, neatraidot nevienu, neizslēdzot, nenorobežojot, tas viss arī bija evaņģēlijs. Tas arī saskan ar evaņģēlijos teikto, ka Jēzus pēc tam, kad Jānis Kristītājs bija apcietināts, atgriezās Galilejā un sludināja Dieva evaņģēliju. Sludināja, darīja, tas viss bija evaņģēlijs. Taču pamazām šī sākotnējā nozīme mainījās. Pāvilam par evaņģēliju kļuva vēsts, ka Jēzus ir augšām celies no nāves. Tā ir tā labā vēsts. Un šī vēsts arī kļuva par to, ko ar evaņģēliju varbūt pat saprot vairums kristiešu šodien. Tas, kurš tam tic, šim evaņģēlijam un to pieņemt, tas arī top glābts.
Tā redz Pāvils. Noticēšana vai nenoticēšana ir arī tā, kas nosaka cilvēku likteni pēdējā tiesā, kā viņš raksta vēstulē Tesaloniķiešiem. Pāvils tur raksta diezgan bargi. Viņš raksta tā. Kungs Kristus uguns viesmā no debesīm atklāsies ar saviem varenajiem eņģeļiem, tiesājot tos, kas nepazīst Dievu un nepaklausa mūsu kunga Jēzus evaņģēlijam. Viņi visi saņem sodu, mūžīgo pazušanu, tik šķirti no kunga un viņa varenās godības. Un te mēs varam samanīt, ka ja Jēzus sudinātā Dieva valstība bija vēsts par neko neaptumšot prieku, par mīlestu, kurā katram vieta, tad Pāvila sudinātajā skaidri ieskanās jau gluži draudīgi toņi. Tiem bija tendence vēlāk baznīcas vēsturē pieņemties spēkā. Ļoti spilgt šī disonance un pretruna atklājas mākslā. Varbūt pat daudz redzamāk nekā teoloģijā. Es domāju, ka daudz no mums zina Rembrandta pazudušo dēlu. Varam mēģināt atcerēties, iedomāties šo pazudušo dēlu, kurš ir nometies ceļos pie tēva. Tēva acīs mīlestība, piedošana. Viņš ir apkāms ar rokām šo savu pie sevis uz ceļiem nometušos dēlu. Kad tu raugies to glēzeni, tāds sajūta kā tāds bērns, kurš ierāpies tēvam klēpī. Un no šīs glēzenes staro beznosacījuma pieņemšanu, tur nav nekāda pārmetuma, nu kā arī Jēzus līdzībā. Nav draudu, nav soda, ēnas. 15. Gadsimta glēzene tik ļoti uzskatām vēstīja par Jēzus sudināto, un tajā balstās, jo tā savots ir Jēzus dzīve. Taču mēs arī pazīstam gandrīz vai no tā paša laika citādākas gleznes. Piemēram, ja jūs apskatāties, tikai gadsimtu iepriekš Sebastiana Deiga gleznā trīsvienība tēlo to tēvu, tad tur viņš nemaz nav tik ļoti piedodošs kā vēlāk pie Rembrandta. Tur tēvs ir dusmās pāri savai galvai atvēzējies ar zobenu, kura smaili ar grūtībām mēģina noturēt Jēzus, saskaņā ar ideju, ka Jēzus ar sava krusta nāvi ir remdējis Dieva dusmas uz cilvēku, bet svētais gars kā tāds trauksmains, spārnu splivinošs balodas balansē uz zobenes šķautnes, arī censdamies nepieļaut, ka zobens kādu ievainotu vai nogalinātu. Divas. Viena ar otru tik kontrastējošas bildes. Šie divi lielie aspekti un virzieni kristīgās ticības vēsturē, arī šodienā. Tam, ka Pāvils nerakst par Jēzus dzīvi, un viņam Jēzus ir tikai krustā sistais un augšām celtais, ir savu iemeslu, par tiem vēlāk dažus vārdus pateikšu, bet mēs šo virzienu arī ļoti skaidri jūtam uz savas ādas. Nu, kaut vai tajā, ka baznīcas gadā, piemēram, lielākie notikumi un svētki taču ir kādi? Ziemassvētki un Vieldienas. Mēs svinam Jēzus piedzimšanu, taču pat vēl vairāk mēs pievēršamies viņa nāvei. Jēzus nāves ēna pār baznīcas gada ritumu sāk krist jau divus mēnešus pirms lielās piekdienas, 40 dienas pirms un 40 dienas pēc Vieldienām Jēzus nāves un augšām celšanās melodija caurstrāvo kristīgo vēstu un praksi. Klusā nedēļa arī pie mums ir tā lielākā kulminācija. Vieldienu nakts dievkalpojumu pa transvai radio. Pāvila ievaktie akcenti acīm redzami gūst virsroku. Savukārt mēs meklēdam neatradīsim tādas baznīcas svētkus, kā piemēram Kaunas prediķa nedēļa, vai pazudušā dēla svētdiena, vai kāzu mīlestas svētki, vai Jēzus līdzības laiks, vai žēlsirdīgā samariešu svētki, vai vismaz Dieva valstības nedēļa. Jēzus dzīve baznīcas gadā spoguļojās ļoti maz, tā klusi tiek nodungota skatuves aizmugurē.
bet tai vieta ir. Es vienmēr esmu brīnījies par šo baznīcas gadā laiku no trīsvienības svētkiem līdz mūžības svētdienai. Nu, tas laiks, kurš tagad. No jūnija līdz novembra beigām ir tā saucamais bezsvētku pusgads. Pats par sevi tāds neparasts nosaukums. Mēs zinām, ka šajā laikā viena svētdiena monotona seko citai svētdienai. Un pat tā tiek uzskaitīts. 5. Svētdiena pēc trīsvienības svētkiem, 12. 21. Tas parasti izklausās un arī ir mazliet komiski, ka jāsako līdz šiem matemātiskiem aprēķiniem, kura nu pēc skaita svētdiena šajā svētdienā ir. Bet lūk, tik daudz vietas, vietas, cik uziet Jēzus dzīves svētkiem. Varbūt šobrīd baznīcas gads ir jūtam par daudz nosvēcies tikai uz vienu pusi. Protams, ka Jēzus piedzimšana un nāve ir neapšaubām svarīga dzīves robežpunkta, kā katram no mums. Tomēr dzīve, tā, kas pa vidu šiem punktiem, arī ir svarīga. Un varbūt mūsdienu šī gadsimta kristietības aicinājums ir beidzot šo baznīcas gadu novikt līdzsvarā un ienest tajā gadsimtos pazaudēto Jēzus Dieva valstības vēsti un Jēzus dzīvi, Jēzus līdzības un brīnumus un Jēzus attieksmi pret dzīvi un cilvēkiem, ienest to arī baznīcas gadā. Nosvinēt to, sarīkot riktīgus svētkus, jo vietas ir vairāk kā uziet. Cits starpā tam, ka Pāvilam Jēzus ir tikai krustā sistēs un augšām celtais, kā teicu, ir savi ļoti saprotami iemesli. Jo tā ir atbilde uz ļoti lieliem jautājumiem un problēmām, kas kristietībai veidojoties radās. Pirmā gadsimta ebreju vidē ļoti izšķiroši jautājumi. Jo Jēzus kustība ātri vien nonāca pie tā lielā un izšķirošā jautājuma, kam bija jāizšķir patiesībā tās kustības liktenis, vai nejūdi var pievienoties kristīgai ticībai, nekļūdam par jūdiem, vai viņiem tomēr vispirms ir jākļūst par jūdiem, un tikai tad viņi var ticēt Kristumu. Nu, ko tad darīt, ja atnāk kāds grieķis vai romietis, kam nav nekāda sakara jūda reliģija, un viņš grib pievienoties Jēzus kustībai? Ko mums darīt? Mums viņš jāapgraiza, jānozvērina, ievērot visus ebreju likumus un noteikumus, iet uz sinagogu un tamlīdzīgi, vai arī nē? Jo pie Dieva līdz tam varēja nonākt tikai caur pievienošanos jūdiem. Tu tiec apgraizīts, apņemies ievērot bauslību, un Dievs tev pieņem, tu kļūst par Dieva tautas daļu. Un Pāvils izcilā veidā atrada atbildi šo problēmu. Viņš teica, ka ir kāds cits ceļš, kurā Dievs tev pieņem par savējo. Neatkarīgs no bauslības, neatkarīgs no apgraizīšanās. Viņš teica, Jēzus nāve, Dievam ir šis izpirkuma upurs par visu cilvēku grēkiem. Un šī doma balstās tā laika vispār pieņemtajā uzskatā, ka grēka piedošana ir saistīta ar upuru. Upurēšana to laika bija pašsaprotama lieta. Templī Jeruzalemē līdz pat tās izpostīšanai 70. Gadā upurēšana notika uz pilnu kvapi. Tā bija kā cilvēki izprata Dievu. Arī jūda kristiešu. Un pateikt, ka Jēzus nāve ir izpirkuma upurs, nozīmē atbrīvot augošo Jēzus kustību no vienas iespējas palikt kādai šaurai jūda reliģijas sektai. Tas nozīmē radīt jaunu ceļu, kas apiet šo obligāto bauslības noteikumu pieņemšanu un apgraizīšanos. Tas bija revolucionārs pārmaiņas, jo tik pavērts ceļš tam, lai Jēzus kustība varētu izplatīties visā pasaulē. Šī Pāvila radītā izcilā doma bija atbilde uz sava laika jautājumiem un problēmām. Un Pāvils ar to izcil tiek galā. Taču šodien var gadīties, ka šī doma vairs ne tikai nekalpo kā atbilde un risinājums, bet pati rada grūti atrisināmas jautājumus un problēmas. Un mūsdien cilvēkam kļūst arvien grūtāk saprotam, jo disonē
ar to Jēzus tevoto Dievu viņa stāstos, līdzībās, un šodienas cilvēkam varbūt nevis palīdz, bet gandrīzāk traucē nonākt pie Dieva, jo jautājumi ir citi. Šodienas jautājumi nav par jūdiem un nejūdiem. Un tāpēc ir kādas atbildes, kuras ir atbildes uz sen zudušiem jautājumiem. Šodienas jautājums ir, kā man dzīvot mīlestības pilnu dzīvi? Kā man dzīvot dzīvi, kurā es esmu laimīgs un daru laimīgus citus? Šodienas jautājums ir, kā veidoties tādām attiecībām cilvēku starpā, starp cilvēku grupām, tautām, nācijām, rasēm, dažādiem politiskiem, reliģiskiem uzskatiem, kā veidoties šo tik ļoti dažādo, daudzkrāsaino cilvēku starpā tādām attiecībām, vai cilvēks var pastāvēt un dzīvot, vai katrs var tajā rast sev cienījumu un no visiem pārējiem akceptēt vietu, vai cilvēks neiet bojā sastarpējās ķildās un karos. Un kad mēs uzdodam šādus jautājumus, un man šķiet, ka tie ir, svarīgi jautājumi. Tad mēs piepeši jaušam, kā atsvēga, kā atbildes šiem jautājumiem sveipjās ne tik daudz Jēzus nāvē, bet viņa dzīvē. Viņa dzīve kļūst par mūžīgi dzirkstošu avotu tam, kāda var būt mūžīga dzīve, kāda var būt cieņas un taisnīguma un mīlestības pilnas attiecības, vai cilvēce varētu pastāvēt, jā, pastāvēt mūžīgi. Jēzus atklāja dzīvi, kuru praktizējot, ja to darītu vairums cilvēku, šī cilvēce varētu dzīvot vienmēr. To nekad neiznīcinātu kari, ekoloģiskas katastrofas un cilvēku ambīcijas. Es domāju, ka glābšana ir pārmaiņas, pārvērtības, dziļas iekšējas un fundamentālas. Glābts un pestīts ir tas cilvēks, kurš ir atgūs jēgu savai dzīvei, cilvēks, kurš ir kļuvis viņš pats. Glābšana kā ceļš mūža garumā. Tāpēc mums ir jāpazīst Jēzus. Mēs nedrīkstam viņu nepazīt miesīgi. Un varbūt tāpēc jāatgūst nokavētais un jāpazīst viņa dzīve. Domu gājiens, redzējums, praktiski piemēri, jāmācās un jāsvin viņa vēsts par Dievu valstību, jāsvin mīlesti bez robežām, jāpievēršās tiem, kuru sistēmas un struktūras atstuma un marginalizē, jāraisās vaļā no visām saitēm, kas traucē mums dzīvot pašiem savas Dieva dotās dzīves, un katram atrast savu Dievu aicinājumu. Un beigās jātic tā, kā Jēzus ticēja. Ka šī realitāte atrodas Dieva rokās, ka viņi iet pretī savam piepildījumam, savai augstākai jēgai, ko var sasniegt tikai mīlestībā. Tas ir tik ļoti vienkārši, iegremdēt savu dzīvi Jēzus dzīvē. Tas ir tik ļoti vienkārši, pamanīt, ka pestīšanas avots ir viņa dzīve, un reizē arī tik sarežģīti. Varbūt tad nu beidzot mēs arī esam nostājušies pie tiem lielākajiem jautājumiem, pie tā lielākā ceļa, ko risināt, mācīties, veidot, vēl laiks uz priekšu ir gadsimtu gadsimtiem. Un tāpēc Kristus sudinātā vēsts nevis kaut kur balvē un zūd, bet tā var iedegties katrā no mums ar jaunu spēku un mainīt mūsu, un šo pasauli par vietu, kur Dieva gods mājo. Āmen.